Nacionālajos bruņotajos spēkos dienestā šobrīd ir 1083 jāņi. Viens no tiem ir Jānis Spružernieks, kurš savus dienestu pienākumus veic militārajā policijā. Vecvec tās Nāves salā karoja un cīnījās par Latviju. Un līdz ar to varbūt tas ir asinīs gēnos aizstāvēt Latviju un būt mums pašiem, nevis zem kādu valstu karoga. Jānis Derkusovs zemesardzē iestājās savos studiju gados 1995. Gadā, kad militārā joma Latvijā nebija tik populāra. Darba dienās, darba laikā man ir savs civilais darbs, un attiecīgi pa brīvdienām ir mums zemesardzē mācības. Ja. Protams, tās nav katras brīvdienas, ja. Tas ir no mēnesī, vismaz reizi tā vidēji sanāk. Pavisam nesen Latvijas Nacionālajā aizsardzības akadēmijā studijas uzsākuši Reinis Jānis Brunēvits un Jānis Brūvers. Notika vairākas lietas pēc kārtas, izskaitot Ukrainas karu, un es sapratu, ka šī ir mana vieta, man te jāatrodas. Tagad aktuāls ir, starp citu, aizsardzības dienests. Aizsardzības akadēmija, tas ir labs alternatīvs, ja tu gribi mācīties, ja tu gribi arī studēt un bišķiņu vairāk arī nopelnīt. Jo es esmu jaunietis tikko no vidusskolas, un es pelnu normālu algu, es mācos, iegūstu izglītību un tajā pašā laikā arī sevi attīstu. Ja tas interesē, šī ir īstā vieta priekš jums. Visi jāņi atzīst, ka Līgo un Jāņdiena viņiem vienmēr ir īpaši svētki. Kurš ir galvenais vārds? Galvenais ir Reins, jā. Jānis ir vairāk uz Jāņiem. 364 dienas gadā esmu Reins, bet to vienu dienu gadā sauc man par Jāni. Svinību plāni rītdienai visiem Jāņiem jau ir gatavi. Svētkos es plānoju ar ģimeni, ar draugiem, kaut kur ārpus pilsētas, kā saka, svinēt ar mēru visu, jo tāpēc, ka tieši pēc svētkiem, tajā pirmdienā mums ir zemesardzes nometne. Tas ir visu nedēļu, dzīvosim mežā. Kā saka, jābūt pietiekami, kā saka, gatavam un fiziski un morāli, kā saka, izturīgam. Ugunskura kurināšana un būšana ar draugiem un ģimeni kopā. Pie jūras, tur būs forži, tur būs tādā latviešu stilā, ar tautastērpiem, ar dziesmām, ar tādām tradīcijām, ar ugunskuriem, pirtiņām un vispārējo. Jāņus es vienmēr svinu ar ģimeni un draugiem. Šogad pilnīgi tāpat būs. Gan jau laukos, lauku mājās, kopā ar visiem pie ļoti omulīga ugunskura. Mēs plānojam visu nakti pavadīt nomodā. Vēlot jums lustīgas un priecīgas Līgo un Jāņu dienas, Uldis Birziņš, Andris Priedītis, Latvijas TV.